Čau, es Milzāns Ceļš, un šodien dosimies Rīgas ielās apstīties, kā rīdznieki reaģē uz buļu trikiem. Un vai vispār kāds piekritīs, ka mēs viņus filmējam. Dodamies! Paņem vienu kārti. Ja, parādu kamerai. Ielāgo pati noteikti. Ir, ja. Man ir viena cita kārtas kapitā. Un šī kārtas ir tieši divreiz lielāka par jūsēju kārtu. Nezinu. Tu netici? Netici. Reāli ir. Es skatīšu, parādīšu, redzi? Kāra un 14. Kāds ir iespējams? 14 cilvēki. Ideja. Uvejo. Tā. Magic. Vai tev kāds bija pīķa trīnieks? Nē. Nu? No? Pīķa četrinieks? Nē. Piesnieks? Nē. Sešs? Desnieks? Jā. Yeah. Or is it ten of spades? Yeah. Is it? Ak, Dievs! Ko tu strādā? Tad tas ir tavs telefons, vai ne? Tu man neesi teikusi savu paroli. Es mēģināšu viņu uzminēt. Labi, tā, uzspied. Un es mēģināšu uzminēt. Tu neesi man teicis, kas tev paroli. Tas ir tavs telefons, vai ne? Viss godīgi pašlaik ir, ja? Domā par to kodu, ja? Es gribu, lai tu nesiek skaļi, bet iedomājies vienu skaitli starp 0 un 9. Tikai prātā. Ir. Ok, es uzrakstīšu vienu skaitli. Jā, man šķiet, ka šis ir skaits. Jā. Tikai es noliku zemes telefonu, lai nedomā, ka es viņu tagad aiztiek un ko daru. Un nesiek skaļi to skaitli, jo viņi domās, ka vienkārši skaņi ir. Tāpēc vienkārši parāda skaitļiem, kas bija tavs skaitlis. 8. Jā? Tiešām? Jā. Es uzrakstīju vienu skaitli. Jā, apgriezīšu, jā, lai viss pavisam godīgi. Kāda iespēja? Kāda iespēja? Kā? Ceru, ka video tev patīk. Daudz man jautāja, kad atkal būs triki. Tad izdomāju, kā vecajos labajos laikos. 1, 2, 3, 71. Iet ielās rādīt trikus. Paldies visiem skatītājiem, kuri piekrita filmēties. Bija tiešām forši. Paldies jums. Un vai ir tā, ka tu skaties video līdz beigām tikai tāpēc, lai dzirdētu, vai tu pamanīji? Tā ir vai ne? Jūs sen jau būtu izslēguši ārā, ja tāds vispār neeksistētu. Šajā video bija visādi dīvainības, bet man tāds viegls jautājums. Vai tu pamanīji, kad sākumā, kad es runāju un uzdevu jautājumu, pagāja viena sieviete garām, kura teica nē? Vai tu to pamanīji? Ja tu to nepamanīji, piespied like. Ja tu pamanīji, arī droši var nospiest like, bet tas nav obligāti. Labi, jau piekdien tiekamies Talsos un ar jums visiem pārējiem tiekamies nākamdēļ šajā pašā kanālā. Čau! Labi, spasība!